tām kāds aizmirsies eņģelis spēlē. Spēlē, kā apmāca tas savu spēli, ieliekot skaņās, kas tam uz sirds. Tas spēlē par valsti, kur eņģeļi mājo. Spēlē, kā savar cilvēkus kopā. Aizkarot spārniem to dvēseles stīves, lai tie viens otru ieraudzīt var. Esiet mīgi sveicināti šajā jaukajā dienā un laikā pašā Rīgas sirdī. Mums ir ārkārtīgi liels prieks, ka lielais sals jūs nav nobiedējis un jūs tomēr tik kuplā skaitā esiet kopā ar mums. Un šodien ir tāda brīnišķīga iespēja tikties ar 3 radošiem cilvēkiem, kuru garīgā tuvība un laikam tiešām eņģeļu spēli saved viņus kopā, un tāpat tāds brīnišķīgs kopdarbs, tā ir grāmata Dvēseles acīm noglāstot. Inese Tora, dzejniece no Jaunkulbenes, un otra grāmatas līdzautore Elita Ābele, izcila māksliniece ar lielu un bagātu radošās. Egīls Dāngis varētu sacīt, kā samērā jauns dzejnieks, jo tā nopietni pievērsies dzejai kopš pagājušā gada, tas ir kopš 2011. gada, un ļoti strauji arī parādās rezultāti. Tātad šī gada, tas ir pagājušā gada nogalē iznāk grāmata, tātad kopdarbs Dvēseles acīm noglāstot, un turpat tālāk arī iznāk vēl 2 grāmatas, un arī tagad ir sagatavot vairāk projekti pie dažādu autoru grāmatām. Un atliek vien novēlēt, lai nākotnē iznāk šī autora paša dzejas grāmata. Par šo brīnišķīgo iespēju būt šeit, šajā zālē un Rīgas Latviešu biedrības namā mēs sakām milzīgi paldies mūzikas komisijas vadītājam, muzikologam Arvīdu Bomika kungam. Ja savulaik Konfūcijs ir teicis, ja kādā valstī kaut kas nav kārtībā ar mūziku, tad arī pati valsts nav kārtībā. Un šobrīd man gribētos pārfrazēt. Ja šajā valstī kaut kas nav kārtībā ar viņas dzimto valodu, ja man savā vienīgajā tēvzemē ir jāiet pie urnas un jābalso par savu latviešu valodu, ja man nav gandrīz draugu un radu, ar kuriem savā tēvzemē parunāt uz vietas, nevis ārzemēs, tad ar šo valsti tiešām nekas nav kārtībā. Un mēs par to runāsim. Egīls Dāngis, Aleksandra Čaka motīvs. Migla asaro loks pār tēvzemi mūsu, kas varot, nievāta, kangariem dota. Laiks pamosties karā, kāds bija mūžības skartība, kam dārtāks par visu bija dzimtenes gods. Nomest no troņiem visus, kas lokās, kā verga dvēseles svešzemi priekšā. Visus, kam savu ērtību labad, nerūp vairs savas dzimtenes gods. Miglā asaro loks pār tēvzemi mūsu, gaidot, kad paši beidzot cienīsim sevi. Pārstāsim kalpot, locīties, laikot, tad palīdzēs Dievs visai latviešu tautai. Lūdzu, dzejnieki, vārds mums. Neviens nemīlēs šo zemi manā vietā, neviens nedarīs to tavā vietā, draugs. Cauri bezgalīgām vārdu spēlēm tava sirds pēc dzimtām vietām sauc. Neviens nemīlēs šo zemi mūsu vietā, ziliem zvaniem silapurens zied. Atlido pār mājām stārķu pāris, viņā debes malā saule riet. Neviens nemīlēs šo zemi sāpot, tā kā tavā sirdī sāpes plūst. Neviens nemīlēs šo zemi dziedot, tikai tevī dziesma degs un lūgs. Debesīs par zemi šo un mājām, debesīs par Latviju, kur sirds tava liesmos līdz pat mūža galam, un aiz kapa vēl par dzimto pusi skums. Neviens nemīlēs šo zemi mūsu vietā, ziliem zvaniem cerība kā silapurens zied. Aizlido uz siltām zemēm stārķi, bet uz dzimtām mājām atgriežas ar vienu. Brauc Lačplēš prom, kalpot citzemi kungiem, un lai
laimdots aizbrauc par kalponiem būt. Ļaujiet bruņiniekiem melniem vēl Latviju pārdot un spīdolām izklaidēt citautu dēlus. Lačplēš dienā skums ceļš gari, vai tādēļ tie kādreiz savas asinis lēja, saules kaujā cīnījās un Kurzemes katlā par brīvību savu un Latviju zemi. Aizliksim secītes piemiņai viņu, godāsim kritušos un viņu slavu. Iegrimsim pārdomās, uz kuriem ejam, ko darām paši ar tēvzemi savu. Gaismas pils celsies, tā ticēja senči, mūsdienu latvietis netic nekam. Tik kopīgiem spēkiem un ticību valstī var latvietis laimīgs savā tēvzemē būt. Ceļas Gaismas pils. Alfrēds Kalniņš, viens no mūsu vislatviskākajiem komponistiem, simfoniskā idila Mana Cīteņa, atskaņos Saules kameru mūziķi, arī tas ir mūsu vadītāja Anatolija Iļina. Aranžējums, tātad vadītājs un klarneta Anatolijas Iļins. Runāsim šodien dvēseles valodā. Lūdzu. Kad tu raugies uz pasauli, eņģeļa acīm, zūd zemiskais, sīkais, kas naidu grib slacīt. Kad tu skaties uz pasauli, eņģeļa acīm, sāpes pārto, midzošās debesu lāsēs.
pārtop sāpes un naids gaismā un dvēseļu liesmās, sadeg raizes un posts, dievišķas gaismas apstarots. Kad es paskatos sevī ar eņģeļa acīm, spēju saskatīt labo un skaisto, kas manī mīt neizsacīts. Kad es paskatos ļaudīs ar eņģeļa acīm, vēlos tikai labo un skaisto sacīt. Kad tu paskaties manī eņģeļa acīm, pazūd manī sāpes un posts. Es kļūstu kā eņģeļa svece, kas gaismu sevī nest prot. Lūkojies pasaulē dvēseles acīm. Daudz skaistu vienmēr redzēsi to. Ieskaties otrā dvēseles acīm. Daudz dziļāk redzēsi saprotot to. Dvēseles acīm ar pieskārienu sirdī. Daudz vairāk šeit dzīvē iespējams gūt. Dvēseles acīm, dvēseles gaismu, mīlestību starot un atpakaļ rast. Dvēseles acīm noglāstot, dvēseles acīm sasildot, dvēseli plaustā pasniedzot, otru dvēseli pretī saņemot. Dvēseles acīm mācīties redzēt, dvēseles acīm mācīties just, dvēseles acīm mācīties glāstīt, dvēseles acīm mācīties sasildīt. Es runāju ar brīnišķīgo un cienījamo mākslinieci Elītu Ābeli, man pilnīgi sirsniņa aizkustējās, ja es tā drīkst izstāstīt, kā viņa stāstīja par savu radošo darbību. Un viņa man teica, kad es zīmēju, es dzirdu stāstus, un tie nāk kā manas sirds balss, un tikai atliek uzlikt tos uz papīra. Es sapņos dzirdu mūzikas skaņas, un ja es būtu komponists, es pierakstītu nošu izteiksmi. Un šobrīd es gribētu dot vārdu Elites draugam Kārlim Krišjānam, un viņš nolasīs kādu no Elites Ābeles darbiem. Līdz klusumā tu mani uzrunā, un manā sirdī gaismu iededzi. Tu saki vien bērns pazemībā ej, jo svētapšana ir tavs dzīves ceļš. Lai tevī dzimtu Dieva valstība, ir mīlestība viena valoda. Lai nebūtu uz viņu vārti ciet, ceļš tikai viens, to pazemībā iet. Kļūstiet viņa miera apustuļi šajā nemiera pilnā pasaulē. Jēzus bērniņš miera nesējs, kļūsti viņa miera nesējs tu, kļūstiet mīlestības apustuļi, smeliet mīlestības avotā. Jēzus bērniņš mīlestības nesējs, kļūsti viņa mīlestība tu, kļūstiet viņa gaismas apustuļi, iededz sveci tumsā atkāpsies. Jēzus bērniņš gaismas devējs, kļūsti viņa gaismas devējs tu, lūdzieties, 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 līdz dzīve par lūgšanu kļūst, lūgšanā atveries Dievam, kā zieds rīta saulstarā. Atveriet sirdis tēvam, žēlastības laiku tver. Sirds klusumā paliec ar Jēzu, sirds viņa svētumu dzer. Ej svētapšanas ceļu, Dievs mainīs un pārveidos jūs. Ej pestīšanas ceļu, jums mūžīgā dzīvība būs. Izej svētapšanas ceļu, šai svētumā dzīvība būs. Mirt saule pār Ciānas kalnu, Tēvs visus tur pulcējis mūs. Dievs ir